Inese, pirmā tāds būs filmas nosaukums. Mūsu kolēģi Davi Denštreit filmas nosaukums par mūsu Latvijas pirmo olimpisko čempionu šķērmešanā Inesi Jaunzemi. Filmas veidotājs un autors arī mūsu studijā šorīt. Labrīt, Davi! Labrīt, Reini! Prieks būt ciebos pie tevis. Sāksim ar fotogrāfiju no vakardienas vakara, ko tie, kas nav sociālajos tīklos, tie neredz ap pusnakti vai ap... Nē, nebija vēl, tik vēls īstenībā, ne. Un ar velosipēdu bilsniņš tev laikam pārsteigums. Jā, pārsteidz sniedziņš beidzot montāžu vakaru vakarā. Es gan redzēju pa dienu, ka sniega pa logu, bet jā, iznāca ārā. Šaubījos, vai braukt ar mūsu darba mašīnu vai ar savu riteni un nolēmu, nē, man ir vajadzīga pusstundu uz velosipēdu, lai drusciņi izkustētos, bija svētīgi. Bet ir tā sajūta, ka beidzot tas lielais darbs ir padarīts? Nē, vēl nav, nedrīkst tā būt, tāpēc, ka šodien ir blīva diena, šodien mums ir pirmizrāde un tas saistās kaut kādām tehniskām varbūt niansēm un kā būs viss tā riktēšanās un TV pirmizrāde ir tikai ceturtdien, ir vēl mazis tīri tehnisks nianses, kas ir jāuzlabo, bet tīri saturiskais ir gatavs un mēs esam šai dienai esam gatavi. 1956. Gads, 60 gadi šodien aprit tieši 28. Novembrī notika šis te čempiona metiens, un mēs skatāmies. Tu noteikti jau zini, cik šobrīd pulkstens bija Melburnā. Es zinu, ko viņš šobrīd dara. Jā, šis ir grafiks, fotogrāfija no laikraksta sports pāris dienas pirms 28. Lai tie, kas ir Latvijā, lai varētu sekot un nojaust, kas tur notiek. Bet, protams, tad nebija televīzijā, neviens neko nevar redzēt. Kaut ko varēja noķert ārzemju radio pārraidēs angļu valodā vai citās svešzemju valodās. Un šis ir tas laiks, kad Inese tiešām tieši pirms 60 gadiem šobrīd notika Melburnas olimpisko spēļu sieviešu šķērmešanas fināls. Ņemot vairāk 8 vai 9 stundas uz priekšu, 4 pēcpusdienā Inese iespējams guļ zem segas savus 15 minūtes pirms izšķirošajiem metieniem, ko viņi darīja, jo starp metieniem bija 20 minūšu laiks. Viņi jūta, ka viņu vienkārši tā spriedz 90 tūkstoši skatītāji tribīnēs. Viņi saprata, ka viņa sajūgs gabalos saplīsīs no tās spriedzes. Tas bija viņai pirmais ārzemju brauciens mūžā uz olimpiskajām spēlēm uz Melburnu. Viņa saprata, ka viņai ir jāaiziet prom, viņai ir jāatslēdzās no visas pasaules, lai nesajūkt gabalos. Viņa to izdarīja. Klau, pirms tavas intervijas, kad es uzzināju, ka tu nāks ciemos, es tā pāris dažādu vecumu cilvēkiem vienkārši uzprasīju, kas ir Inese Jaunzeme? Jā, kāds pateicis, protams, olimpiskā čempione, ķirurde, ārste, bet tas arī, principā, viss neko vairāk nezina cilvēki. Nu, diemžēl tā nu ir sanācis, varbūt viņa pat ir vainīga pie tā, jo viņa teica, es jau nekad negribēju būt slavena. Jo, ja mēs salīdzam Uljānu Semjonovu zināt, man liekas, visās skolās Inese Jaunzeme vēl, es nezinu, vai tu tam piekrīti. Es tam daļēji piekrītu un arī piekrītu tam, ka tas bija zināmā mērā viņas pašas, varbūt, darbību sekas, jo viņa tiešām to dzīvojot ļoti garu, pilnvērtīgu, interesantu dzīvi, nekad to neuzsvēra kā savas dzīves lielāko notikumu, lai gan tas bija ļoti svarīgs notikums viņas dzīvē. Viņa vienkārši visu dzīvi turpināja pilnveidoties, un līdz ar to tam pagātnē nekad nepievērs pārāk daudz uzmanības. Tas, ka mūsu līdzcilvēki par viņu nezina gana daudz, tas ir mūsu grēks. Tavs, mans vairāk, jo man ir bišķi vairāk gadu, un man bija iespēja uztaisīt varbūt arī šādu filmu, kad bija 50 gadu jubileja pēc Melburnas zelta. Nu, es uztaisīju tad, kad ir 60. Mēs uzreiz droši režisoram var pateikt, ka varam laist video. Davs jau kā vienmēr ir ļoti daudz sagatavojis, tā kā fonā varam skatīties dažādas video. Kas tev vispār pamudināja? Nu, ir daudz dažādu variantu, par ko taisīt filmus, kāpēc par Inesi? Tas bija vienkārši mirklis tā, jo nu, arī īstenībā kurioza situācija savā ziņā. Es pēc Rio olimpiskajām spēlēm biju pie zobārsta. Un gaidot rindā atvēru žurnālu, kurā bija intervija ar Līnu Mūzi, jaunāko no mūsu trim šobrīd vadošajām šķērmetējām. Un viņa šajā intervijā žurnālā stāsta, cik viņai liela nozīme Ineses panākumiem, cik ļoti viņa no tā ir iedvesmojusies un cik ļoti viņa ir vēlējusies šogad vismaz pietuvoties tam, ko Inese izdarīja pirms 60 gadiem. Iesēdos zobārsta krēslā un teica zobārstam, paga, es iegooglēšu, kurš bija tas datums. Jo es zināju, ka Melburnas spēles notika vēlu rudenī, bet es nezināju, ka tik vēlu rudenī. Es ieraudzīju, ka tikai 22. Novembrī ir atklāšana un sapratu, ka man ir apmēram pusotras vai divu mēnešu laika no tā brīža, ka ir vēl iespēja paspēt. Un tas arī bija viss. Nu, man ir jātaisa. Televīzija arī bija dažas sakritības, kas nospēlēja par labu. Nu, zīmes viss sakrita un nebija atkāpšanās ceļa nebija. Mhm. Veidojot šo filmu, mēs redzam vēstures kadri. Vēlāk redzēsim arī pāris fotogrāfijas no tapšanas, bet ko tu vēlies pateikt ar šo stāstu? Cik daudz tur būs tieši tādi vēstures kadri plus vēstures fakti vai varbūt kaut kāds šodien skatījumi?
Tā, zināmā mērā tas bija patīkams izaicinājums, ka nemaz to vēstures dzīvo kadru nav tik daudz. Ir liecību, dokumenti, fotogrāfijas, atmiņas, bet tā kā kustīgās bildes no 50 gadiem, tajā laikā tas vēl nemaz nebija tik ierasta lieta, tad bija daudz radošu izaicinājumu, kā to stāstu izstāstīt. Ko es vēlos pateikt? Vēlos tikai izstāstīt Ineses stāstu, kāda viņa bija, un pierādīt arī zināmā mērā to, ka tā nebija nejaušība, kā viņa tagad sauc dzīves nogalē, ka tas varbūt bija dzīves lielākais kurjos. Nē, Inese, tu zini, ka tā nebija. Tu biji ļoti gatava tam zeltam dzīve, bija viņa ļoti norūdījuši. Tas ir interesants pēckara laiks, kurā cilvēki vienkārši viņiem... Mums grūti iedomāties, ar ko viņi saskārās, ko paēst, tā bija problēma, un kā viņi izauga, un kam izgāja cauri, un cik liels šis cilvēks bija. Gan tajā brīdī, savā 24 gadu vecumā, gan arī visas dzīves turpinājumā, 40 gadus nostrādājot zinātnē, medicīnā. Tā kā, tas viss kopā veido to fonu, tiesa gan tā medicīnas un tā pārējā attīstības līnija ir tikai pastarpināta fonā. Lai uztaisītu pilnvērtīgu filmu par Inesi kā personību visās detaļās, tur to nevar vienā mēnesī uztaisīt. Tu jau pieminēji Līnu mūzi, mēs tūlīt ielūkosimies, ko tad pašas mūsdienas šodienas šķēpmitējs saka un kā piedalās filmā. Tu gribi kaut kā īpaši pieteikt šo, kas mums ir jāskatās? Es gribu pieteikt īpaši, jo tas bija papildus stimuls ķerties klāt, jo tā bija viena no manām radošajām tām dzirkstelēm, kas domāju, paga, mums ir trīs jaunas, skaistas, gudras, spēcīgas šķēpmetējas, caur kurām mēģināt šo stāstu izstāstīt. Cik ļoti sports varbūt ir mainījies, kā viņu acīs izskatās tas laiks, salīdzinājumā ar savu pieredzi. Jo nu vēl tā viena lieta, ko es noteikti gribu pateikt, ka meklējot sev motivāciju, viens no daudziem apakšpunktiem man bija, mēs nemaz paši neapzinamies, cik ļoti mums kā nācijai, kā tautai, ir paveicies, ka mūsu pirmā olimpiskā čempione ir tieši tāda, kāda bija Inese, kura ļoti lielā mērā iemiesoja olimpiskos ideālus, tiecās pēc pilnības gan sportā, gan dzīvē, sevi pilnveidoja līdz pēdējiem brīdiem. Nu, tagad es ceru, ka mēs varētu parādīt video meitenis, tātad mūsdienu meitenis, mūsdienu šķēpmetējs filmas tapšanā. Es šūvu sev bikses. Jā, šī īstenībā ir viena no jautrākajām epizodēm. Baigi pikantā Aina Reins, jau tā baigi sāk ieskatīties. Es domāju, vai kaut kas no sajaukts? Nē, viss ir kārtībā. Tur dažādas versijas, ko varēja rādīt, bet šī ir viena no foršākajām. Šī ir Aina. Es šūvu sev bikses. Ines pāršūva Melburnā vēl bikses sporta savējās, kuras viņai spieda grauza. Un šeit mēs ar mūsu šābrīžu meiteņu starpniecību palīdzējām iemiesoties tajā situācijā. Nu, cik tas ir nepierasti, kad šīm meitenēm ir, nezinu, katru gadu ir jauns formas tērps no galvas līdz kājām, un viņas pat tāds brands vai tāds, nu, katrai savs mūsdienās. Tad bija baltas biksiņas, vienas pašas, kuras vajadzēja pārtaisīt tā, lai tev negrauž, lai nespiešu, lai tu labi varētu pamest. Un... Tikai tā. Tad meitenes ārkārtīgi izbaudīja. Vēl pēdējais jautājums. PSRS laikos Ines Jaunzeme bija Latvijas sporta kino federācijas prezidenta. Vai šis fakts tev neliek papildus tādu atbildību sporta filmu tomēr? Zini, tur ir tik daudz faktu, uz kuriem var uzķerties arī, nu, tā gatavojoties, piemēram, kā tu tagad esi gatavojies intervijai. Ir tik ļoti sarežģīti atšķirt no to, kas ir tādi, nu, bijuši notikumi, bet varbūt nedaudz pārspīlēti, ņemot vairāk, kā kurš konstruēja biogrāfiskos datus. Tā kā, jā, viņi ir bijusi žūrijās, ir pat viens fragments ielikts filmā, kur viņi pati runā vienā kinofestivālā Rīgā 71. Gadā, bet es nebaidījos no šī fakta. Man likās, ka tas tomēr nebija viņas dzīvē pats svarīgākais. Tātad šovakar jau pirmizrāde, taču tādiem šķēpmešanai un sporta vēsturē un sportam tuviem cilvēkiem tikai. Ja? Tā kā es tur netikšu iekšā, ja man jāgatavojās vakaram noteikti. Tu gatavies sporta studijai šovakar, bet tiešām jā, es gribu pateikt noteikti paldies gan Latvijas sporta muzejiem, gan daudziem citiem cilvēkiem, kas palīdzēja ar atmiņām, ar dokumentiem un tiešām nu šajā cilvēku lokā, kas piedalījās filmas tapšanā, kas ir saistīti ar Inesi un kas svarīgi, šodien Ineses zelta medaļa tiks pasniegt Latvijas sporta muzejiem glabāšanā, to izdarīs Latvijas olimpiskā komiteja, tā kā tas būtībā varbūt ir pat būtiskāks žests tieši šodien, salīdzinājumā ar mūsu pirmizrādi. Bet arī visiem tiem, kuri šorīt skatās un zina, ka neies šovakar, tātad šo ceturtdienu varēsim redzēt pirmizrādi. 9.30, LTV1. Jā, paldies, Dāvids Enerstveits, apsveic ar nu jau kārtējo filmu, jāsaka. Trešo, ceturto, neskaitīsim. Labi, paldies, ka atnāc, tad gaidām filmu.